Unai Z, turpinām ar jums kopā Bugats, protams, NHL 16, protams, Latvija pret Somiju. Aiziet, varam sākt. Bugats 20 pret Jokerit Ultras. Redzēsim, kā man ies. Un, protams, liels paldies, ka skatāties katru videoklipu. Super, spiežat arī turpināt, spiežat laiku, komentējat, rakstat kaut ko. 13. datumā nāk Ubisoft firmas ražojums. Kā bija? For Honor laikam. For Honor reāli viduslaiku spēle. Tur tu var izvēlēties trīs personāžus. Tā kā uz karavīru cilvēciņus. Samurais kaut kāds tās tur parastais laikmetīgais. Šteisitais. Nu ar bruņām viss tāds. Un trešais bija kaut kāds reāli. Moš to spēli varētu uzspēlēt. Kā jūs domājat? Ja jūs esat dzirdējis par to spēli For Honor, tad rakstat un varbūt to jūs... To jūs redzējuši nākušajos klipiņos. Tā spēle iznāk 13. datumā. Jūnijas 13. jūnijā. Un varbūt, jā, un aiziet. Pirmais periods. Nē. Pirmais periods Latvijas Somija. O, kas tu tas bija? Gudļauskis baigi ielaidā. Labi, pēc tu man neskrēmis atkārtojumu. Labs, pirmais periods. Pirmās 2 minūtes nospēlēts. Tas nebija pat 2 minūtes, bet nu okei. Un jau zaudējums. Okei, paliekam iedzinājos. Okei, mēģinam. Dubulta aizsardzība kaut kā. Ak, Dievs. Ak, Dievs, tā iedev tieši aizsargam. Uz nūjas. Labi. Nu, baigi grib izspēlēt. Reāli Somi spēlē tā, viņi vada. Viņus vada reāli divi spēlētāji, reāli mēs ko... Protams, viss notiek onlainā, reāli es vadu kā viens spēlētājs Latvijā, bet viņi spēlē divi. Vada vienu komandu, kārti savu spēlētāju. Un, nu, es nezinu, kā viņiem ies, bet, nu, okei. Tā viņi gribēja spēlēt, redzēsim, kā viņiem ies. Nāk, Dievs, nu, te vajadzēja likt golu iekšā, reāli tur viņi galīgi nobramzēja aizsardzībā. Pas kā iebūtēja tomēr, fuck. Un redzēja, kam vajadzētu paspēt. Tikai ripas, un viņš to arī izdara, protams. Tukarās, kas savam vārtos un Mārtiņš Kuļevs, kas pamanājos Latvijas. Un aiziet mēģinam uzvarēt iemetienu, to arī izdarām. Obā, tiksim. Labi. Un uzminēt, kurš iemetā. Zemgus, Kirgensons, viens. Izdevās izlīdzināt reāli, ko es varu darīt. Es varu tikt iekšā viņa zonā un paspēlēt spēlīts. Lūk šādi. Labi, ne tā. Fuck. O. Šito es negaidīju, 2-1 reāli. Kas notiek? Kas tas bija? Bum. Labā. Kulda. Gandrīz ātri atguvām otros vārtus, bet nekā. Nu, lādēc. Tukarāsks atvairē. Nu, ko mēs darām? Neļauj viņam uzmest. Uzmest mēs atļāvām, mēģinām nobuķēt, par to neizdarījām. Okei, bāds. Reāli haukiski viņi spēlē, bet kaut kas jau viņam sanāk. Ļoti labi spēlējam aizsardzībā. Turpinām dodam uz priekš Bukardam. Obā. Aiziet. Aiziet.
Making progress at center. Shot, terrific save, terrific opportunity. With this puck being so close to that, this is all a reactionary save. Tripped up on the play, and there will be a... Un nolādēts mazākums man. Par klupināšanu vēl es... es vēl nedabūju ripu nolādēts. Pas, kā viņš spēlē. Beidzot, ripa ir atgūta. Fuck! 1-1, 1-2, 1-2, pirmais periods. 2-1 Somijas labā. Un nē, mēs tomēr zaudējam to iemetienu. Reāli Daugaviņš izmaina rips lidojumu virzienu. Ej, paskat, kā viņš nospēlē. Un garām, fuck! Labi. Nav labi, nu nolādēts. Es saspiedu mani kopā, netika iekšā. Kārtīgi zonā. Un aka maza. Fuck! Un atkal sots. Nolādēts. Fuck! 5-3 jāspēlē. Totāls mazākums. Reāli. Maksimums, kas var būt. Davai, nu mēģināsim. Zin, ko mani mēģināsim? Mēģināsimies iemest golu. Ovā dodam tālāk. Sprukts. Nu, ivāks. Reāli gandrīz iemet manu. Fuck. Šī tas čelīts jāpiesedz. O, nu ivāks. Aiziet skrēm pakaļ ripai. Vēl joprojām pirmais periods iet uz beigām. Kādī, fuck. Vēl. Ej, nost, ok, pirmais periods ir beidzies, vakar mazākumi, vēlē. 2-1, ok, un ar jums kopā būgāds, protams, skatāties, būs vēl. Aiziet dābuls iemetienā. Raksta tā jebko komentāros, jebko, kas ir nieko nienāk prādās. Reāli jā, man ir Minecraft, bet es nezinu, es spēlēju manī tā spēle, bet es nezinu, ko es tur varētu tādu iefilmēt interesantu. Es nezinu, es māku no dubļiem uztaisīt māju un nezinu, cirst koks. Tas viss, ko es protu. Ok. Opā, Givjansāds. Nā, lādēts, neļauj. Ai, tik labi būtu iedevis vantaimerā. Centra spēlētājiem būtu gols reāli, bet nu... Tu karāsks tveru, fāk. Nē, jau atkal. Nē, šoreiz vairākums ir man. Latvijai. Ok, mēģināsim izmantot to. Aiziet jāuzvar iemetienis. Protams, to neizdara. Un, pārturam. Turum. Protams, garām. Fāk. Ai. Nē, te jāsals tāl kā vārdsargs. Ovā, Daugaviņš. Nu tu... Kur tā ripa tā palika tik forši pie viņa? Siļos. Nolādēts. Kā, kas tikko notika? Nolādēts. Ripa bija pie manīm. Labi, nav, pie manī, nav. Nu, kas tas bija? Nolādēts. Davai, nu nostājies, pie vārtiem. Nu, fuck, kam viņš dod? Near the boards. Davai. Nolādēts. Lidinam ārā. Kas ir, bē, Gudļovskis
Ne pa, ak, Dios. Ne dobujem ripu, treći partner ripa. Jedo diezgan briesmīgi piespēles priekšu un aizsings un reāli iemetiens manās aizsardzības zonā un Girgensons mēģina, nē, bet zaudē. Davai, davai, uz priekšu. Labā, Karsten, du. Nolādēts. Nav, nu Gurļovski, davai, ķer ripu. Oh, Dievs, Dievs tādām grūtībām, Gurļovskis dēs sevi, divi ielaist. Diezgan. Slikts sākums, bija, ovā, ķēniņš, ātris spēlētājs. Nav. Nav. Labā piespēlē. Un te jau izskrās. Ā, nē, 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 dabūju 2 minūtes. Ļoti labi spēlēm aizsardzībā. Bams, šis nedaudz brīvāks spēlētājs. Nekas pagaidām, nekas neizdodas. No otrais periods. 5 minūtes atlikušas līdz beigām. Gurļovskis tver. Ak, Dievs, Gurļovskis. Tā kā vārdu lēns. Oba! Bukars. Nu, Kulda, nu, what the fuck, nu, saplīst noja, fucking, vispār pazūt noja, reāli pazūta noja, nevis saplīst. What the fuck, nu, kas ir, nu, mēs varam uzšaut vienu normālu šādu, davai, Daugavim. Varam. Jā. Daugavim viņš labi asistē, labi ieiet zonā. Un kurš iemet, protams, Karstums Skulda, Daugaviņš Karstums. 2-2 izlīdzinām rezultātu, beidzot ķēniņš. Labi nospēlē, suma aizsardzībā, bet pārtver ripu. Reķis nav par šito gāmēs, tad iedosim pa poweri par šito cjavu. Labi. Ble. Ak, Dievs, paši dabajām. Davai, turam. Nu, Nu. Jā. Jacobs Redlicks par Timo Rūtu. Es ne, tas ir Timo Rūtu vai nav, bet Rūtu bija kavēts. Un abi divi dodas norādītos soliņa. Aiziet, abos. Ak, Dievs! Lapsi. Otrais periods noslēdz Latvijas Somijā, ar ko viņš noslēdz 2-2-2. Ok. 2-2 uz tabla un trešais pēdējais periods sprukts un Borkavors iemetienā. Vai kā viņš tur bija aiziet, turpinām. Nolādēts Smits. Dodam tālāk, neizdodas, fuck. Nu. Ai, labi. Nu, vietā bija Gurļovskis, vietā bija. Ah, un viņiem vēl mā... Ļoti labi. Aizturētais sots, mēģina. Nav.
Fuck. Tā gribējās iemest tagad. Tā ir turpinām. Nav labs šāviens, bet tomēr tver ripu. Somu vārtu sargs. Aiziet turpinā. Nu jāvin. Fuck, šitā gama nevajag vienēt. Re. Saucam ārā Gudļauski. Gudļauskis ies viens pats. Nē, viņš neies, viņš iedos spruktam. Nu ko tas darīja? What the fuck? Kas tas bija? Ko viņš tur darīja? Ko viņš tur sēdēja iekšā? Es jau neliku, man tā liekas, iet tur iekšā. Opā, ja Pavlovs. Tāram. Nav, netiek cauri, netiek. Nu, vai atgūt ripu neizdodas. Gan viss nopelnā noraidījumu. Nolaidies, mums ir vairākums. Kas ir, ka nesnāk tos hipčekus taisīt? Davai, Girgensons. Nu! Fuck. No, neuztur ripu. Turpinam. Aiziet. Finland's got it in center ice. Picks it up in his own end. A hit on that left wing to Girgensons. Continuing through neutral ice. Moves to the corner. Aye. Puck settled down by Jokinen. Terrific hand eye. Pitching it to Jokinen. Nu, ej, tu nost somu fucking vārtsargs, tu ir ļoti labi. Nē, ļoti. Jā, gan arī 100% vārtu guvums, 100% vārtu guvums. Nē, tomēr vārtsargs tver, nābols neuztver. Fuck, viņš uztver, tas varētu iziet viens pret vietu pret vārtsargu. Nolādēts, uku divs, kas tur bija. Neļauj, nu viņš viens, davai, Lisbergs, 3-4, davai, ejam. Fā, nu. Nav, ļoti labi atsitas ripā. Nu, mātā, pa kā viņš to viņam dabūja? Labi. Nē, viņš tāpat dabūja to ripu, reķis aizsardzībā, ir vietā. Ļoti labi, ka tā notiek. Savu aizmugurē par šito joku. Iemetiens, jā, tuvāk manai aizsardzības zonai, bet tomēr mēs uzvaram un atgūstam ripu. Bukarts sit tālāk, par šo gan 2 minūtes, what the fuck? Tieši tā, man vairākums 7 minūtes atlikuši līdz spēles beigām. 2-2, Somijā, Latvijā, Girgensons iemetiena ar jums kopā, Bukarts, protams, un spiežat subscribe. Stāstat draugiem par šo kanālu, būs. Skatieties, būs vēl, fuck! Nolādēs, šits vairākums jāizmanto. Nevar, ja tik daudz vairākumi. Nolādēs, tāds švaks sīdiens bija. Lai, nu, ļausim vēlreiz. Un, protams, labi, ka tā. Turam. Nu, jābūt, so, kaut kas uzkārās. Fuck, pilnīgi ar lagiem sākam spēlēt. Nolādēts, bet tomēr viņš tver ripu, vārtsargs tver ripu, savu vārtsargs tver ripu. Girgensons iemetienā, jāuzvaršas iemetiens, ja. Dodam, mēģinam. Bišu pakstamies, kāpēc viņš tur stāv? Kāpēc viņš stāvēja pretī? Kāpēc viņš centra spēlētājs stāvēja tā, kam nevajadzēja stāvēt? Nolādēts. Ej, dīk, nu, ko tā fuckā spēlē? Somu vārtsargs. Un viss. 3-2, Jepaulovs. Es zinu kaut ko pa Jepaulovu ierakstat komentāros. Turpinam. Abos. Kēniņš. Laižam. Ej, tu no 100% vārtu gūmus, bet, protams, aizšojam garām. Fuck. Nolādēs, nu.
Cool da, ljoti love. No, cool da, let's go. Please go! Fuck, Svartar iz Toma, kakav, no, touch, napad je vodra. Daj, Gudljavski na otrlic, Beigam, prodam stavio uz del spjedenc. Ah, gdje skanš, motor ripu, prodam pus, down s one timer, ja strada, aj srdiva. Ah, gdje spjedenc, Milziks. Izravim ripu, no, moj zono smo. Beta pada, sjegu sam ti par sekundes. Idem tjens musajst, aka musajst iz zona. Ta pata, sve metomara vedne. Fuck, on zaudajem ripu. Ne, nekas ne izvod sljot. Turpinam Daugavinč, Vasiljev, skarsim. Kulda. Ej. On, no, kamer Vārtsirgs ceļas, nu nekādīgi, dzerkals. Mēģinu, uz sacitienu, visādi mēģinu, no 5 sekundes. Uj, ko es daru? Uj, tad visi izņēma Vārtsirgu ārā. Savai jau, fuck, paskatāmies, kā spēlē Somu Vārtsirgs. Fuck. Viss. Reāli, ja Somiem uz zvaigzni, tās ir Vārtsirgs, reāli. Nu, tā padāsim štveri nolādēs pēdējās sekundes, jau, 3-2, ar jums kopā Pūgats, protams, super, liels paldies par skatījumiem, liels paldies, ka skatāties, būs vēl, turpināšu es to darīt, vienalga, turpināšu, man tu lūzīs kompis, vai nezinu, vai kaut kas te lagos, būs klipiņi, būs, fāk, aiziet, atā. Ar jums kopā Pūgats. Vienmēr.